Ziem bija vidas speciālis Rīgā, veda jūs uz Rīgu. Kādas jums dēma pienākums? Tā, šoferi jums? Mēs šoferi šodien mēs apvienojām ar vidas pārvaldes speciālistu. Mēs braucām uz veikalu krautu skatīties Kronštenu. Ja mums tas ir... Kas tas smieklīgs ir? Kas tas smieklīgs? Nu, kungi, es jums atgādināšu, ka domāju... Aizkrauklē nav veikala. Domi, jā, aizkrauklē tāda nebija. Mēs apvienojām kopā darbus, atgādināšu, ka nievājoša attieksme ir sēdes darba traucēšana un izrādīšana, jā? Ļūdzu pietramo. Es neredzu, kas tas smieklīgs ir. Klātas vai šverlīgi netraucējiet. Tas ir emocijas. Ne lūdzu netraucējiet sēdi, lūdzu netraucējiet sēdi tagad. Kas vēl mums ir? Es domāju, ka es pietiekoši skaidri. Nav rīko, ja tad man ir par katru rīkojumu, kuru izrakst priekšā darbu, par katru rīkojumu ir jāzina. Ja mēs gribam mainīt šos noteikumus, lūdzu. Es nesaskatu nekā slikta šajā brīdī, ka mēs esam atraduši to iespēju cilvēkiem vienu reizi gadā piemaksāt par to, ko viņi ir izdarījuši. Lūdzu. Jā, nu, visi darbinieki, kas domas iestādē strādā, tur... Domas iestādē, lūdzu, precizējiet, Denis. Skrīvi no domas iestādēs. Iestādēs, jā. Tur šajā sarakstā nav, ko atsūtīja izpildirektors kolēģi. Un es esmu lasījis darba likumu, atlīdzības likumu, es diemžēl neizlasīju, tas iepazīšos noteikti. Un tur ir rakstījis, ka ja darbiniekam uzdod veikt kaut kādus papildus pienākumus, nesaistīt.